Re, viss ēters ir te! Šodienas karstākā ziņa – Krievijas iebrukums Ukrainā šokējis visu pasauli. Bet vakar no Latvijas sociālo tīku lietotājiem skarbus vārdus izpelnījās popgrupa Prāta vētra. Diskusijas krustugunīs nonāca marta sākumā ieplānotā vērienīgā Prāta vētras koncertūre Krievijā. Koncerti tagad esot pārcelti savukārt. Šodien grupas dalībnieki komentēja savus rīcības iemeslus. Šīs, protams, ir tik ļoti ārkārtas gadījums, kad jāatceļ tiešām ir bezmaz vienā mirklī, un ko mēs arī darījām, bet jāsaprot, ka tas tiešām ir saistīts koncertu rīkošana, gan atcelšana, pārcelšana ir saistīta ar ļoti daudz cilvēkiem, kuri tas nav izdarāms ne stundā, ne divās. Kāda bija reakcija no jūsu līguma partneriem? Saprotoša, pretim nākoša, ar skumjām viņi saprata mūsu lēmumu un šī koncerta norises, šo koncerta norises neiespējamību. Tas vienkārši caur nav iespējams uzstāties, tas emocionāli nav iespējams, tas ētiski nav iespējams. Tas prāt vētra vienmēr mēģinājusi ieturēt tiešām šo apolitisko ceļu, jo viņš faktiski ir mīlestības ceļš. Viņš stāv tā kā pāri robežām, pāri kaut kādām nacionālām, reliģiskām, politiskām sajūtām. Bet šī situācija ir tik... Šobrīd ir karš, jā. Un tas ir vienkārši, kad nevar iedomāties, kā tam visam pa vidu, tu vēl ar savu ģitāru. Nu, ir brīži, kad vienkārši ir jāklusēt. Sestdien ieplānotā Latvijas mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons ceremonija notiks kā atbalsta pasākums Ukrainai, bet jau rīt Rīgā norisināsies atbalsta koncerts Ukrainas brīvībai ar populāru mūsu valsts amatieru kolektīvu un popmūziķu dalību. Arī mēs kultūras ziņās turpināsim sekot līdzi notikumiem un atspoguļosim kultūras nozares atbalstu Ukrainai.